Vasara ir laiks, kad var nodoties mīlestībai, nudistu pludmalē ar izžūšiem pensionāriem vai arī visu savu lielāko sapņu realizācijai. Piemēram, uzcelt debeskrāpi, uzart lauku ar vilcienu, sabraukt kādu krieviski runājošu vai melnādainu cilvēku, uzcelt dienvidu tiltam līdzīgu priekšmetu vai uzbūvēt amerikāņu kalniņus, kas novājumušos bērnus iešķūrēs taisni mājas sienā. Protams, piezemētāki lietotāji droši vien vēlas tik maz kā atrast darbu Anglijas noliktavās vai nozāģēt koku. Un labi apzinoties šīs latviešu tradicionālās vēlmes, Bundlestars vietne ir apkopojis pašus labākos, pašus perfektākos un pašus visādi citādākos simulatorus vienā pakāpienā 3,50 Eiropas naudiņām. Profesionālais fermeris 2014 piedāvā absolūti neko jaunu, neko pareizi strādājošu un tieši ne cik interesantu pieredzi, kas ir ne tikai uzbāzta uz retenī optimizēta ziņa, bet arī bezkaunīgi nospiesta no fermerēšanas pionieru interneta laukos farming simulatoru. Lai tuvāk iepazītos ar to, kas varēja būt, bet nav professional farmer 2014, iesaku noskatīties Holandas sagatavoto un manis pasniegto farming simulatoru apskatu. Šis brīnums sauc par kokgāzēju simulatoru bija viens no galvenajiem iemesliem, kāpēc vispār paņēmu šo lielisko simulatoru pāku un dziļa bija mana vilšanās, kad pretī saņēmu pārnes tā nozīmē kokainu, bugainu un nesiešanu garlaicīgu koku it kā zāģēšanas simulatoru, kas ne tikai māca, kā nepareizi ir jāveic koka nogāšana, ignorējot tik elementāru lietu kā drošības joslu aizzāģējumu vietā, bet visas mešizstrādes industrija padarot par izsmeļošu stīlu, acīm redzot ir devuši savu artavu šī lieliskā gara darba izveidošanā. Nemaz nerunājot par ļoti slikti optimizēto spēles zini, kas šķiet tiek izmantots visās ujīgās spēlēs un uz nerviem krītošo mūziku, kas noteikti nāk no Reality Free trulāgālu plaukti. Liela daļa no jums noteikti atceras tādas super aizraujošas spēles, kā nē, nav aizraujoša lidosta simulātora, un arī šī lidosta simulācija ir tieši tikpat aizraujoša kā 3 dienu garš krāsa žūšanas vērošanas maratons un pārējie lidosta simulātori. Pavisam nedaudz paspēlējot rodas iespējas, ka viss, kas mums ir jādara, ir jāsavēd visu iespējamā lidostas tehnika pie lidaparāta durvīm, un tad burtiski reāla laikā jāgaida stundas, kamēr maģiskā kartā visi nepieciešamie darbi, piemēram, bagāžas izkarošana lidaparāta tehniskās pārbaudes tiks paveikts, lai varētu aktivizēt nākamos tādus pašus uzdevumus. Pats stulbākais ir tas, ka šādos gaidām brīžos arī nav iespējams spēle minimizēt, jo automātiski nostrādā pauze. Nu, paldies, protams, par to. Un ticiet vai ne, arī šī spēle, tāpat kā visas pārējās, vēl neminētās, pievienojas neoptimizēto dziņu un nepieklājīgi aizvēsturisko grafisko noformējumu pulciņam. Ja tu esi Jungheinrich tehnikas vēlākais fans, tad noteikti interesē šī vētrēna ātruma spēle, kurā ir ieviesta lairī bungas un ģības vārgākie laikapstākļu maiņas sistēma. Beidzot, slēgtās noliktavu telpās, driftojots ar plauktiem un paletēm, var justies kā modernā un pieklājīgā simulācijā, kur nav aizmirst pilnīgi nekas pat lietu, sniegs un vētras aiz loga. Vienā teikumā šis iespējams ir tavs nākamais darbs Anglijā. Kāds acīm redzot ir ļoti plosojis vai vienkārši noliņojies ofisē spēle ir izdota kā nākamā gada simulators un nākamā gada simulators tas ir. Mums būs ļoti, ļoti rūpīgi jāsako līdz atpratīgi precīzi fizikas modelētiem hidrauliskajiem stabilizatoriem, lai nosautos tieši un nesatricinām uz kaut kur redzētā spēles dziņa zemes, kas ir iespējams pirms laiciņa skaldījuma alkovē profesionāli dzenāja epileptiskas cūkas. Izstrādātāji ir tā centušies ar stabilizatoru fizikas ievērošanu, ka ir aizmirsies to ieviest jebkur citur. Autoevakuācija vairāk izskatās pēc autoeitu dirža, tas vispār ir iespējams mūžīgā jautājuma, kas skriens ar galvu paralēli vijoties ar vēlmi izlaikt palogu un par laikšanu plogiem man ir ko teikt. Šis lielākais simulators drīzāk iederētos pie debeskrāpju vērotāju aplikācijas, jo viss, ko mums ir jādara, jānopērk zemesgabals, jāizierē strādnieks, nepieciešama tehnika un tad gluži kā lidostu simulatorā jāvēro, kā viss notiek, un tad jābankrotē, jo no tevis sanāk sūdīgs skatītājs. Tik tiešām spēle būtu tik ļoti aizraujošāka, ja tiktu ieviest iespēju neilgi pirms bankrota izlaikt palogu no savas vaigu uzceltā debeskrāpju pēdējā stāvā. Vēsturiskā fermerēšana jāatzīst daļai pieder pie vienām no tām spēlēm, ka šajā bundelī ir gandrīz spēlējama, tā ir grafiski noteikti glītākā ne tikai šajā pakā, bet arī starp visiem pārējiem fermerēšanas simulatoriem, taču ar to, diemžēl, viss arī beidzās. Spēle izceļas ne tik ļoti ar kaitinošām, bet vienkārši smieklīgām problēmām. Mailopi mēdz vienkārši iekrist zemē, suns mēdz riet kā traktors un cūkām briežiem uznāk nekontrolējumus muskuļu spazmas. Otra puslīdz nopietnā spēle, kas nepārsteidz ar savu nepabeigtību vai izteikti izstrādātāju nolaidību, ir tiltu būvējamais simulators. Formula ir pavisam vienkārši pēc prāta spējām un izdomu sabrakst kopā tiltu no dažādiem materiāliem, to pārbaudot kaut ar zemeskrīču palīdzību un priecājies par to, ka tas viss skaisti darbojas vai arī nedarbojas un tavas nolaidības dēļ iet bojā nevainīgi cilvēki. Ja ļoti vēlēs pabraukāties ar kantēnu dzelzs dasu pa sliedēm vērojot dabu, tad šī ir lieliska iespēja pamēģināt un ātri pārdomot, jo visas trīs bunduļa daļas ir līdz galam nelietojamas. Vienai nesrādā dzelzceļa līniju būvējamais rīks, citām problēmas ar saglabāšanās sistēmu un citām viss kopā plus nepilns uzdevumu saraksts. Čū, motherfuckers! No citiem amerikāņu kalniņu variantiem šis šķiet ir atšķirīgākais un iespējams īslaicīgi aizraujošākais. Šeit atrakcijas veidošana nenotiek no iepriekš definētiem kalniņu fragmentiem, bet gan brīdī, kamēr tu trauties ar savu izklaides vilcieniņu, respektīvi tavs uzdevums ir maksimāli sarežģīt puņķa satura paturēšanu sevi ar pārgalvīgiem kalniņu trikiem, mežonīgiem līkumiem un citām izvirtībām ievērojot dažas vienkāršas noteikumus, piemēram, kalniņi nebeidzas kokā kraujā vai mājas sienā, tiek savienoti atsevišķi spēles veidoti posmi ar tavu trasi un tev nebeidzas enerģija tā veidošanai. Jautri pirmās 10 minūtes, pēc tam ir depresija un grūta sirds par iztērētajiem 3,5 eiro, ko varēja investēt, piemēram, vinglēmežu audzēšanā. Čau, Sven!